Krāpnieku lamatās var iekrist tik viens neatkarīgi no vecuma vai izglītības. Svarīgi saprast, ka mūsdienu kiberkrāpnieki līdzīgi kā daudzi no mums katru dienu nāk uz darbu. Krāpnieki nereti strādā lielos birojos un arvien uzlabo psiholoģiskā uzbrukuma metodas. Uz darbu te var nākt pat simtiem cilvēki. Arī darba pienākumi šādos zvanu centros ir sadalīti līdzīgi kā jebkurā uzņēmumā. Parasti šādos call centros ir sadalīti pienākumi, ir vairāku līmeņu darbinieki. Kāda darbinieka mērķis ir sākotnēji piezvanīt, sāk komunikāciju, kāda cita darbinieka mērķis ir turpināt šo komunikāciju, ievalkot viņu aizvien lielākās lamatās. Krāpniecība visbiežāk notiek starptautiski. Zvanu centrs var atrasties vienā valstī, tehniskā infrastruktūra citā valstī. Vēl citur izveidoti čaulas uzņēmumi, kur līdzekļus legalizēt. Šie te krāpnieki pelna miljonus. Jā. Visā pasaulē tas ir miljonus vērtā organizētā noziedzība. Tieši tā uz to jāskatās. Tie, kas fiziski atrodas šinī valstī, viņi nekrāpj tos, kas atrodas šeit patās. Programmatūras inženieris Elvis Strazdiņš stāsta, ka reiz pats krāpnieku dēļ zaudējis lielu naudas summu. Pašlaik viņš brīvajā laikā pēta krāpnieku schēmas, lai varētu brīdināt cilvēkus neiekrist. Tā ir vesela komanda, tā ir milzīgi tā kā birojs, kur viņi pēta katru gadījumu. Viņi apmāca viens otru, viņi analizē, kādas kļūdas tika izdarītas katrā no šiem te gadījumiem un kurā brīdī pārtrūka, kurā brīdī upurs saprata, ka tā ir krāpšana. Un viņi šo analizē. Kiberkrāpnieki ir nevien gatavi katrai jūsu atbildei, bet arī veiksmīgi analizē ekonomisko situāciju. To novērojusi Finanšu nozares asociācija. Piemēram, brīdī, kad Igaunijā tika izmaksāta pensijās uzkrātā nauda, kad valsts pieņēma šo lēmumu, krāpnieki ļoti veikli lielus savus resursus pārvirzīja uz Igauniju, apzinoties, ka ļoti daudziem cilvēkiem ir kļuvusi pieejami līdzekļi, kādi viņiem līdz šim nav bijuši, un arī attiecīgi viņu finanšu pratību un zināšanas par rīcību ar pietiekami lieliem finanšu resursiem varētu būt nepietiekamas. Protams, tas nostrādāja uz to brīdi arī pieauga krāpniecība apjoms. Izkrāptie līdzekļi tiek izmantoti nevien preču iegādēju un krāpniecības turpināšanai, bet pat terorisma finansēšanai. Pašlaik cilvēki visbiežāk iekrīt uz viltus zvaniem, kuros tiek izvilināti internetbankas piekļuves dati. Par katru no populārākajiem krāpšanu veidiem stāstīsim turpmākajos raidījumos. Zāndozo Baloda, Kaspars Markus, Latvijas televīzija. Thank you.